Tā, tagad es atbraucu uz industriālo zonu. Pagaidīju tēti un sarkano mašīnu. Viņiem tūlīt te būtu jābūt, jo viņi iepeldēja pusstundu pēc manis. Nu, tikmēr es nopirkšu Zviedrijas ceļu. Visām mašīnām. Vienai mašīnai maksā 8 eiro, izdarīt to var ļoti ērti internetā vai arī benzīntankos arī var nopirkt. Nu, kā arī varot nopirkt uz prāmi. Pats neesmu pircis, bet var. Tētis brauc uz Jonkopingu. Viņš tūlīt griezīsies nost. Mēs ar sarkano brauksim taisni. Meitenes brauc pa labi, puikas brauc taisni. Nē, tu būsi sajūts. Pēc 1 kilometra nobrauciet. Atkal es sajūtu. Kur es atkal sajūtu? Otrādi viss. Labi, cīnaties, laimīgiem. Jā, tev arī ir kaut. Atpakaļ zināt, mūsu ceļš šodien nopirktīja, ja? Norieties pa kreisi. Jā. 100 metri. Ok, labi, vai čau. Viens klipsis ir atāķējies. Nevis atāķējies, bet tā bantīte ārā. Kad apstāšos jāatcerās, ka viņi jāsaliek tāli ir smuki. Tas ir 6. bānis. Diezgan regulāri sanāk braukt un diezgan liels nogurums parādās, jo nekā interesanta tā nav. Latvietis brauc pretī. Vienkārši ceļš, apkārt koki. Nekā īpaša te nav.
Viss zināms, viss redzēts. Nu, esam nostājušies. Nezinu, vai var redzēt. Priekšā stāv sarkanā maņka, esam nostājušies uz 11 stundu pauzi. Nu, esam nostājušies uz 11 stundu pauzi. Pagatavošu sev nūdeles, veikalā nopirku ribiņas. Ribiņas maksā kaut kādi 4 eiro, no viņām pārēst tur ļoti labi. Nu, un uzvārīt ūdeni un apliet, uzliet. Tas nav grūti, kabīne no tā nesasmērējas un nepiesmuko. Tā ka viss ir ļoti labi. Nu, te man ir ribiņas, kuras es uzlieku pa virsu. Te. Un tad viņas arī vēl pasildās, kaut gan viņas jau bija siltas veikalā. Nu, pa ceļam mazliet atzisa. Sāksim mēs braukt 5 no rīta. Man līdz izkraušanās vietai ir nezinu īsti cik kilometru, kādi 90 varētu būt, es tā domāju. Nu, izkraušos un tad jau redzēs, kas būs tālāk. Morgan, nu jā, es tūlīt varu darbināt iekšā un varam braukt. Sākam braukt uz robežu. Līdz robežai kādi 20 kilometri varētu būt. Maršruta pārrēķināšana. Nu, nenospiedās pogu ierakstīt, bet sarkanās mašīnas šoferis man stāstīja dažādas lietas par Norvēģijas braukšanu tieši. Viņš pirms tam braukāja uz Norvēģiju pa visiem kalniem, ziemām un tā tālāk. Nu jā, arī tāda lieta, ka ir diezgan daudz jāinteresējas. Vēlreiz labs padomīši, kad tu beidz darbu, piemēram, iebrauc parkingā, sniegs ir. Nekad uzreiz nestādini mašīnu nost, tu apstājies, pēc kaut kādas pusminūtītes, viņu pakustina uz priekšu atpakaļ ik pa kādam intervālam, lai tev riepas atdziest, bet ja tu nostāsies vienā vietā un tev riepas atdzisīs, viņas tev iekusīs, un no rīta tev būs ļoti lielas problēmas, tik no vietas ārā. Nu, lūk, uzmanīgi jāklausās, lai iekļūtu pēc iespējas mazāk problēmās. Tad iebraucam Svinesundas robežas teritorijā. Man vēl ir jāiet pie muitas deklarantiem, sakārtot papīrus vienai iekrūšanai, otrai iekrūšanai jau es sakārtoju uz Vācijas Nīderlandes robežas. Tātad uz robežas var būt kontrole, kura pārbauda svaru, darba laikus, var arī pārbaudīt mašīnas tehnisko stāvokli, ir arī rentgens. Tā. Jāiet iekšā, jāskatās, cerams, ka mani tūlīt ātri izkraus. Tā, tagad es steidzos uz iekraušanās vietu, kurā ir 100 km attālumā no manis. Jābrauc ir ātri, jo strādā tikai līdz 2. Tādēļ jāspiež pedālis ir grīdā. Izkraušanās nenotika ātri. Jo, kā jau šādos te termināļos, vispirms parasti ir jāsagaida, kad atnāks kaut kādi dokumenti, kuros viņi redz, kam ir jābūt kravā.
Un tad, kamēr viņi saņemās, kamēr tur vēl kādu izkrauj un tā tālāk, nu, es ierados 7 no rīta, no 7, nu 7 jau tur arī viņi bija, tā ka viņi sāk strādāt noteikti no 7 arī. Bet sāka mani kraut tikai pirms 10, un laikam jau tas skaitās vēl diezgan ātri. Reizēm ir tā, ka tikai pusdienlaikā sāk kraut ārā. Nu, tur gan ir paveicies, ka nekā tur sarežģīta nebija. Nu, mazliet tikai aizmugurē bija kaut kas tur samests, tāds mazs viens virs otra. Bet tā bija viss normāli uz paletēm. Nu jā, un tās lietas, ko es varēju iznest ar rokām, es vēl iznesu ar rokām. Bija arī tādas, kuras knapi pacelt varēju, bet iznest, lai viss notiktu pēc iespējas ātrāk. Jo galu galā es tomēr steidzos, un tas ir manās interesēs izkrauties ātrāk, lai es varu šodien paspēt arī iekrauties. Tagad es iebraucu Zviedrijā. Opā, man kaut kur jāapstājas nopirkt zviedru ceļu. Norvēģijā ceļa apmaksa noteikti uz šādu te mazu kastīti. Uz ceļa vienkārši stāv kameras, kuras saņem signālu, un pēc tam uz māju pienāk rēķins. Esmu uzkrāvies, braucu uz ostu. Līdz ostai man ir 7 stundu brauciens apmēram. 3 stundas es jau esmu iztērējis šodien no braukšanas laika. Tā tad reāli man knapi sanāk. Pagaidām pēc navigātora laika, ko viņš man rāda, kad es būšu, viss aiet minūte. Nu, minūte plus mīnus turpat. Sakrāvos es ar papīru. Nu, diemžēl neko neizdevās uzfilmēt, jo bija jādara viss pēc iespējas ātrāk. Mans mērķis ir paspēt uz prāmi, kurš attiet 8 vakarā. Tātad man arī kopējais beidzas, jo es sāku tieši 5 no rīta. Nu, nav variantu, būs vien jāpaspēj. Nu, protams, ja būs kaut kādi remonti, sastrēgumi, neko darīt jābrauc, būs viena rīta prāmi. Nu, iekraušanas vietā es novēroju tādu lietu, kā atšķirās, teiksim, šofera darbs no mana darba, ja? Es tātad strādāju pats par sevi. Kamēr rindā gaida savu kārtu, man vienīgajiem no visām mašīnām jau bija atvērts tents, noņemti nost dēļi. Es jau biju pilnībā gatavs iekraušanai. Man priekšā stāvēja 2 mašīnas, neviena no tām nebija vispār neko izdarījusi, vienkārši stāvēja. Nu, man paveicās. Iekrāvējs redzēja, ka man jau viss ir vaļā. Viņš mani paņēma pirmo, tās 2 mašīnas palika gaidot. Jo viņiem arī darba laiks gāja uz beigām, tad viņš mani paņēma pirmo, jo man jau viss bija gatavs. Viņš mani ļoti ātri sakrāva. Un tāpat tās 2 mašīnas, kas man bija priekšā, vienai šoferis vispār neko tā arī neizdarīja, otrai aizgāja vienkārši klipšus atāķēja tentam nost. Nu, reāli, cik viņiem aizņem laiku iekraušanu un cik man aizņēma laiku. Bet, nu, tas viss ir saprotams, nu. Pēc 300 metriem izbrauciet cauri aplim. Pa otro Tā ir cita atdeve. 100 metriem izbrauciet cauri aplim. Nu jā, uzfilmēt es neuzfilmēju, bet uzņēmu bildes, parasti uzņemu bildes, teiksim, ar kravu, lai ja nu kas vai kā, lai es varu sevi aizstāvēt, teiksim, ja nu saka, ka
tur es kaut ko neesmu uzlicis, kaut ko, nu, teiksim, stūrīšus neesmu uzlicis, vai tur siksnas nav bijušas saliktas, lai man ir pierādījumi, ka viss ir bijis salikts. Piniet pa ceļu uz priekšu. Jā, tā tad bildē redzams, ka man otro stāvu krauj tikai apmēram piekabes vidus, tas nav vairāk uz piekabes aizmuguri, tāpēc, ka tur ir jābūt smaguma centram, un ja to visu sakrautu pie priekšējā borta, tad veidotos milzīgs pārsvars uz velkošo āsi. Pārsvarā visās iekraušanas vietās krāvēji to zina. Viņi zina, kā sakraut kravu, lai nebūtu pārsvara. Nu, ļoti reti gadījumi ir bijuši, kad krāvēji sakrauj ne tā. Pārsvarā tas notiek ar saliktajām krāvām, bet vienai iekraušanas vietai, nu, principā tur krāvējiem būtu jāzina. Vienkārši šoferim būtu jāpaseko līdzi. Un tā kā otrais stāvs ir sakrauts lielu gabalu no priekšējā borta, tad ir jānostiprina krāva, lai viņa nevirzītos uz priekšu, kā es to izdarīju ar siksnu. Principā var improvizēt, ja nevar uzlikt tādu mazo siksniņu pa virsu. Var, teiksim, salikt šķērsdēli un ap šķērsdēli aptīt siksnu krusteniski. Nu, pagaidām man nav nekur bilžu, man tā liekas, kad es to būtu darījis vai kā. Neesmu uzbildējis, bet nu, jā, var izmantot šķērsdēļus. Nu, lūk, kā reizēm gadās, es ātri braucu uz ostu, nodedzināju daudz degvielas. Nu, patēriņš uzreiz ir lielāks, ja ātri brauc, spiež grīdā, cerēju, ka paspēšu. Atbrauc it kā diezgan laicīgi, bija kaut kādas 40 minūtes vēl līdz attiešanai. Viņa pasaka, ka tā kā viss kuģis brauc prom, nav vairs laika, tā kā, nu, tu esi par vēlu. Es tā kā saku, nu, bet parasti taču nav problēma. Pirmdienās nav tik daudz mašīnu, pirmkārt. Un otrkārt, kuģis atties tikai pēc kaut kādām 40 minūtēm. Viņš saka, nē, viņš attiet tagad. Nu, tikko es viņu redzēju. Nu, tagad jau, kamēr es izdarīju, jau vēl pagāja kaut kādas 15 minūtes. Nu, tā, ka vēl līdz attiešanai ir kaut kādas 30-35 kuģis vēl tepat stāv, mašīnas stāv pie kuģa vēl, visas nav sabraukušas nemaz. Ar tā stulbā kaza bļāviens saka, ka viņš atties, viņa vienkārši bļāviens neko neprot sakārtot. Ne viņa prot pazvanīt kādam, noskaidrot vai kaut ko tādu, tikai ietiepusies saka kaut ko uz dullo, besi ārā pilnīgi. Tā skrēju es. Sanāk par velti pilnīgi. Pilnīgi bezjēgā. Tas tā kaitina. Maršruta pārrēķināšana. Šausmīgi tracina cilvēki, kuri sēž savās vietās un neko neprot. Ne viņi kaut ko prot sarunāt, viņi kaut kādas pašas elementārākās lietas, tāpat kā, piemēram, autotransporta direkcijā. Tu viņiem zvani, bet viņi nekad neko nezina. Reāli Latvijas autotransporta direkcija ir, es nezinu, brāns, zem kuras katras kritikas. Cik es viņiem zvanu, viņi nekad neko nezina, viņi nekad nav spējīgi atbildēt uz maniem jautājumiem. Es patiešām visu gribu darīt tā, kā labāk un tā tālāk, kā lai es zinu, kā labāk, ja pat autotransporta direkcija uz tiem jautājumiem neprot atbildēt. Kur nu vēl trakāk? Nu, parasti braucot iekšā prāmī, vai nu tev parāda, kurā virzienā braukt. Nu, tas ir, piemēram, roku pamāja uz augšu, tad ir jābrauc uz otro stāvu, vai nu pa labi, vai pa kreisi. Ja neko nedara, tad principā tikai seko pārējiem. Kur pārējie brauc, tur brauc arī tu. Nu, tāda kaīte šoreiz. Ir televizors. Kaut kā man nepatīk tas, ka divas gultas šādi saklātas. Tas varētu nozīmēt, ka būs vēl kāds.
Nu, skaists skats pa logu. Nu, atļaušos vēl kādu komentāru par vakariņām. Dārzeņi ar zaļumiem garšoja pēc gumijas, sevišķi burkāni. Vairāk man īsti nav ko piebilst. Sanāks kaut kādas 7 stundas pagulēt. Nu, un tad no ostā būs jāpastāv kaut kāda stunda, mazliet mazāk piebraukšu pie veikaliem. Tad jau varēšu braukt. Braukt. Nostrādāt savas 9 stundas, tad 9 atpūsties. Un rīta pusē braukt iekšā Austrijā.